Bet vai tomēr nav jāmeklē citi un jauni, iespējams, viltīgāki ceļi, kā nevis atprasīt vai piespiest maksāt nodokļus mazajam biznesam un ar varu atvilkt uz valsts ieņēmumu dienestu, bet radīt vajadzību un interesi atvilkties pašam? Un ir piemēri, kā to darījušas citas valstis. Operācija tikai skaidrā. Trešā epizode – Vaučeri pret ēnu ekonomiku. Nedeklarēta un skaidras naudas darījumi, jo īpaši dažādu pakalpojumu jomā nav unikāla Latvijas problēma. Un viens no veidiem, kā to risināt un ko pielieto vairākas valstis Rietumu Eiropā, ir tā saucamā vaučeru sistēma. Latvijā pagaidām par neko tādu nerunā, bet bijusī valsts ieņēmumu dienesta vadītāja uzskata, ka tas ir ceļš, par ko vajadzētu domāt, jo citādāk esošā situācija būtiski nemainīsies. Un ko nozīmē vaučeri? Ko tas nozīmē? Tātad redzot, ka diezgan daudz tur gan bija problēma ar auklēm un ar mājkalpotēm, tie, kas tīri mājas, ieviesa vaučerus. Tātad, nu, viņi bija dažādi, ja, tur bija gan Beļģija, gan Francija, Itālija, Šveica, Luksemburga, Somija, nebajauno tās valstis, kurām būtu lielākās problēmas ar ēnu ekonomiku, bet viņi redz šo sociālās neaizsargātības faktu. Un viņi ievies vaučerus, ka to var nopirkt pašvaldībā. Samaksāt zinām summu un otru pusi pašvaldību piemaksās. Ko viņas ar to dabūja? Dabūja to, ka izvilka no ēnām virkni pārsvarā viestrādniekus un atgriez viņu sociālās apdrošināšanas sistēmā. Vaučeri vai kuponi var saukt tos dažādi, bet jā, šis ir viens no veidiem, kā mazināt nelegālus un kā veicināt legālus darījumus. Lūk ir pats sociālo vaučeru starptautiskā asociācija, kas apkopot dažādu valstu pieredzi šajā jomā. Un šobrīd pēc šīs organizācijas informācijas vaučerus ieviesušas vairāk nekā 40 valstis pasaulē. Tostarp 19 no tām Eiropas Savienībā. Un vaučeri visdažādākajās jomās un veidos. Sociālie kuponi, ko parasti atbalsta valsts politika, nodokļu un vai sociālā sistēma uzlabo labvēlīgu sociālo un ekonomisko modeli, vienlaikus stimulējot vietējo un valsts ekonomiku, lai sasniegtu noteiktu sociālo mērķi. Vienkāršākais veids – naudas pabalsta vietā ēšanas talons vai, piemēram, kultūras talons, ja gribi, lai cilvēki to iepazīst vairāk. Latvijā, piemēram, pēc šāda principa gan bez paša talona darbojas programma Skolas Soma. Ar vietām, kas piedalās šajā programmā, ar fiksētu iespēju skolām to izmantot. Savukārt, ja runā par mazo biznesu un, piemēram, auklēm, tad ir valstis, kur ieviesta aptuveni šāda ideja. Piemēram, vajag auklis pakalpojumu. Nopirki kioskā auklis pakalpojuma kuponus par 50 eiro, ar tiem samaksāja auklei. Viņa aizgāja uz sociālo dienestu ar šiem kuponiem samainīja tos pret naudu un saņēma pretī 60 eiro. 10 eiro pielika valsts vai pašvaldība un redz auklei izdevīgāk strādāt par vaučeriem nekā prasīt skaidru naudu. Nu, lūk, tā kā tas ir viens no tiem burkāniem, ko atrada. Jāsaka, tā efekti ir dažādi, bet viņi tiek vērtēti kā veiksmīgi šādi. Un vēl viens variants, ko piemēram lieto un izmanto Zviedrija. Valsts līdzfinansē kādas noteiktas pakalpojumu jomas, tādā veidā panākot, ka iedzīvotāji izvēlas tikai legālus strādniekus, kas maksā nodokļus. Jā, arī mums ir šī problēma. Tas bija gandrīz pirms 10 gadiem. Valdība nolēma ieviest sistēmu, ko sauc par RUT un ROT, kas būtībā nozīmē nodokļu atlaidi. Teiksim, es gribu kaut ko salabot savās mājās. Es sazinos ar kādu, kuram ir F nodoklis, kas nozīmē, ka tas ir kāds, kurš jau ir apstiprināts, ka maksā savus nodokļus un sociālās apdrošināšanas iemaksas. Privāta personām ir jāmaksā tikai 70% no šīs darba izmaksas, nevis visas izmaksas. Tātad viņi uzreiz saņems nodokļu atlaidi, nevis gaidīs visu gadu, kad tiks sagatavota ienākuma deklarācija. Līdzfinansējuma apjoms 30 līdz 50% atkarībā no pakalpojuma veida, bet tādā veidā ir panākts, ka strādnieks maksā nodokļus, no kuriem savukārt šo līdzfinansējumu var nodrošināt. Tātad mēs pārējie nodokļu maksātāji būtībā nedaudz maksājam par kāda cita cilvēka mājas renovāciju, bet tas arī ļoti palīdz apturēt ēnu ekonomiku. Tā dabūja daudzus cilvēkus ārā no ēnām, īpaši strādniekus, kuriem vairs nav jārisina jautājums par to, ka kāds lūdz viņiem darīt darbu, nemaksājot nodokļus. Visi grib, lai tas būtu legāli. Baltā ekonomika ir izdevīga abām pusēm.